Es nevēlos pierādīt, paštaisnībā dzīvot, es evaņģēliju sludināšu, uz pārdabīgu aicināts, un nevarēs tevi tuvoties nekas zemišs un miesīgs, tu esi pestīts, un eņģeļi gavilē, tu glābts no elles ugunīm, tik tev ir jāgrib, jāseko, ceļš tas ir šaurs, sāc zemoties zem Dieva varenās rokas, nemeklē savu labumu uz zemes šo, lāsts pārņēmis, un Dieva vārds Bībele runā par to. Nāc zemojies, nožēlo, no tumsas ārā nāc, tas vienīgais ceļš, no platā ceļa novērsies. Tev nāvei jātic nav, nāve ir uzvarēta pie krusta Golgātā. Dieva dēls cilvēku miesā nāca, lai panestu pazemojumus. Tu cilvēku var arī izturēt, un sāpes no tevis aizies. Tas ļauno spēku triks, lai tu ticētu slimībai un bailes pārņemtu, notici patiesībai. Patiesība darīs tev brīvu, sāc saukt uz Dievu, viņš tev vedīs uz dzīvību. Tu šodien šeit un tagad, tu Dievā pilnīgs, viņš mājo tevī, sāc klauvēt, tad atvērsies tas noslēpums, tev jāmācās slavēt, liec miesai, un katru dienu no jauna to dari. Tu esi grēkā dzimis, mērķis iesākumā bija tev paradīzē dzīvot, un pasaulē bija vajadzīgs bez grēka cilvēks uz zemes nāca, lai glābtu tevi, pasaules ļaunumus liek pie krusta sist, Dieva dēlu Jēzu Kristu, kas Jēzu Kristu tas jauns radījums, dzīvs uz mūžu mūžiem. Vārdam ir spēks, aizdedzies, atgriezies un sāc spriest, garīgi un nemiesīgi, spriežam garīgi. Neiedziļinamies tukšos vārdos, tu neesi tam radīts, tu mūžībai radīts, ir atvērts tev par debesu valstību pilsoni kļūt. Zemāk sauciens, zemes sauciens, koku šalkas, brīnišķīgais dabas krāšņums, caurstrāvas skatiens, un spēks atnāk, cilvēks zemišķais prāts zūd, cilvēka zemišķais prāts zūd, atjaunojās prāts.